Čau, draugi! Čau visiem! Šodien pastāstīsim par Stonics GNSS iekārtu, modeli 850A. Lūk, viņš mums te ir uz galda. Pakosim viņu vaļā un parādīsim arī kādas iespējas, kā viņu var saslēgt, kādas ir opcijas tam iekārtai, lai jūs varētu izmantot savus mērniecības darbos. Kā arī pastāstīsim jums par jauno Cube V6.0, kādas ir iespējas un kādas ir funkcijas jaunākās. Ko ēdīs, varbūt paku vaļā. Skatīsimies, kas ir komplektā, kas ir kastē. Tā, kā vienmēr vadi. USB, Type-C, Type-C. Tas ir saslēgt ar lādētāju kopā. Un USB, Type-C un parastais, lai saslēgt ar jūsu datoru. Kā parasti iet Stonics USB ar programmatūru un instrukcijām, tad varbūt tad pašu. Jā. Pašu antenu. Stonics S850. Jaunais modelis, ja, kas principā ļoti viegls. Aprīkots ar 800 kanāliem. GNSS plati spēja uztvert visus satelītus. GPS, GLONASS, BeiDou, Galileo, QGIS, IRNS. Ja, tā kā praktiski viss, kas ir pasaulē pieejams, ir trekots ar šo lūk iekārtu. Tā, tāpat arī galvā iekšā ir gan Bluetooth, gan Wi-Fi. Ir arī radio modulis, protams, ko jūs varat izmantot papildus un viņu aktivizēt un darboties, un IMU sensors. Tagad mēs jums parādīsim, kā izskatās pilna komplektācija šai iekārtai, un Edijs varbūt var pastāstīt par iespējām, kādas, ko te es te daru tagad. Jā, tātad tiek tagad pieskruvēta antena priekš radio. Lai strādātu savu radio, jums nepieciešams divas iekārtas. Vienu izmantojot kā bāzi, otru kā rover. Tad vienkārši saslēdzot visu, jums vairs nav nepieciešams ne internets, kā arī ne pieslēgšanās Latpus tīklam. Tā kā jūs varat droši strādāt radio frekvencē un Latpus un internets jums neko neietekmēs. Jā, te arī ir SIM kartes slots, ja jūs varat izmantot arī ar GSM iespēju saslēgt arī abas iekārtas bez radio signāla. Ja, pieņemsim, jums nav atļāvies izmantot radio frekvenci, tad jūs varat viņu saslēgt GSM modulī un tādā veidā raidīt korekcijas vienu uz otru. Mēs bonusā piešķīram, kā saka, šitādu maziņu somiņu. Somiņā var ielikt, protams, S850A. Lūk, jā, mēs viņu tā kā, pieņemsim, nekā roveris izmantosim. Tāpat jūs varat iegādāties UT12 kontrolieri. Vienkārši kontrolēra pogu. Jā, un vai kontrolēra pogu no Stonics, tā kā Android abi divi varat izmantot, kas jums ir ērtāk. Jā, tā kā kastīt lūk šādi izskatās un to visu var ielikt iekšā un diezgan ērti, nav jāsteip to lielo kasti. Un tad pastāstīšu jums tagad, kādas ir Cube V6 jaunākās iespējas. Kas ir nācis klāt, tas ir tad tilpuma aprēķināšana, kas ir noteikti ļoti noderīgi. Jūs varat aprēķināt tilpumu vienkārši esot uz lauka, samērot jūs mērījumus vienkārši un pēc tam aprēķinot. Kā arī tagad es eju cauri skatos. Jā, nedaudz dizains arī pamainījies ir, kas ir varbūt nedaudz savādāk. Nu, mēs šobrīd esam saņēmuši to versiju, lai iztestētu reāli, kā viņi darbojas mūsu apstākļos. Ja jūs esat veikuši kādu apjomu aprēķinu, tad jūs pēc tam viņu, ja jūs vēlreiz braucat uz to objektu, jūs varat atkal viņu ielikt iekšā un pēc tam salīdzināt apjomu starpības. Ja jūs vairākas reizes braucat uz vienu objektu un jums tas ir nepieciešams, tā kā tas ir viss izdarāms. Jūs varat arī ieraudzīt jūsu ekrānā, kad jūs veicat mērīšanu, uzmērot, pieņemsim, to pašu koku vai aku, jā, tad jums tas izlīdz ārā simbols un jums ir skaidri tā kā, nu, vairāk redzēt, kas tiešām ekrāna notika un ko jūs esat uzmērījuši. Jūs varat pieslēgt lokatorus, arī ir parādījies tagad, lai jūs varat precīzi noteikt pēc tam, kur atrodas jūsu apakšējās komunikācija. Arī tā funkcija, ka jūs pārslēgties no GNSS uz Total Station, jā, jeb tachimetru. Nu ko, kā jau parasti, subscribe, share, like, zvaniņi, kas tur vēl bija. Viss.
Viss, jā. Jā. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Ja, protams, kādam interesē, protams, iztestēt šo iekārtu kopā ar radio vai bez radio, droši zvanat, rakstat, gan jau atbildēsim uz visu jūsu jautājumiem un sniegsim arī padomu, varbūt, kur iekārtu būtu labāk iegādāties. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Atā. Atā.